Tad šodien mēs esam militārā bāzē Kaugurmuiži, kur notiek Zemesargu 22. kājnieku bataljona zemesargu pamatapmācības, tā teikt, kontrols vai ieskaitas vingrinājumi. Tad pirmais posms mums notiek sadalīts 6 mācību laukumos, kas ir, pašreiz mēs esam kaujas šaušanas mācību laukumā, tad ir lauku kaujas iemaņas, aizsardzība no masu iznīcināšanas līdzekļiem, sakari, orientēšanās, darbs ar karti un pirmā medicīniskā palīdzība. Šeit notiek nodarbība kaujas šaušana ar dažādiem ieročiem, tā skaitā ar padomju laika ražot Kalašņikovu ar jauno G36 ieroci un AK4, kas ir standartā zemesardzes apviņojumi tagad. Tad karavīri šauj uz 100 metriem, šauj pietiekami labi, nav iemeslu sūdzībām. Tad ir šādi tādi sīkumi par jauno ieroci, ne visi ir apguvuši tās pašas pamatas, bet būtībā rezultāts tiek sasniegts. Ieņem šaušanas stāvokli guļus! Ieņem stāvokli guļus! Attai kārtīs ceļā. Pielādēt ieroci! Pielādēt! Priekšpusīt ieliec iekšā. Nē, otrādi. Priekšpusīt ieliec iekšā. Kaujai! Kaujai! Uzlāsim. Aizsākti voktā. Ir tur un tā. Jā. Pa saviem mērķiem! Pa saviem mērķiem! 5 kaujas patroni! 5 kaujas patroni! Saurup šāvieniem! Saurup šāvieniem! Priekšu neuzticējums čalas. Ugunī! Ugunī! Labi. Atrošina viens rīks un aiziet par savu. Uzdevums sekojoši. Pirmā fāze ir karavīri uzvelk aizsargtērpus, 5. aizsardzības līmenis. Tas aizsargtērps būs Tad šis mācību laukums no aizsardzību no masu iznīcināšanas līdzekļiem. Jā, un tad uzvelk aizsargtērpus, komandierim jāsadala vienība, kurš kādu uzdevumu veids. Tad 6 karavīri nes šo toksiskas izcelsmes konteineru, pārējie veids apsardz pa perimetru, pārvietojās noteiktā trasē no punkta A līdz punktam B, kur tālāk ir izmantojot šīs te virves, jāpārlej toksiska viela nākošā konteinerī. Un tam visam ir laika ierobežojums, un tad atgriežās komanda šeit, noteikti procedūru ievērojot novelk aizsargtērpus, un tad mums ir brīfings par padarītos, apkopojam plusus mīnusus, un komandieris atskaitās, vai ir sasniedzis mērķi vai nav. Un tāds uzdevums. Tātad šī mācība ietiek apmācīti radiotelefonisti, kur tiek parādīts, kā ieprogrammēt radiostacijas, kanālus, frekvences salikt. Pašreiz viņiem pirms tam ir darīts, šodien tikai atsvaidzina zināšanas, un tad viņiem būs uz ieskaitu jāieliek frekvence, jāievada frekvence un jāaiziet uz sakariem, jānodod ziņojums. Tātad šie nodarbība vietā ir lauku kaujas iemaņas, ko zemesargu nodaļa, zemesargu grupa, kad apgūst patruļbāzes nianses, patruļbāzes ieņemšanu, patruļbāzes izveidošanu, drošību, rutīnu, atrodoties patruļbāzē. Tad zemesargi sapratīs teorētiski un pēc tam praktiski, kāda izskatās vada patruļbāze, kādiem jābūt ir ierakumiem, cik dziļiem, pamatoti dziļiem, aizsargu vaļņiem, kādiem ir jābūt. Ja? Tātad kā darbojās komanķēdi, tādi vada struktūra, kājnieku vada struktūra, visas 3 nodaļas vada vadības grupa. Ja?
Un vadoties pēc tā, viņi uzbūvēs savu patruļbāzi un izveidos ierakumus, atzīmējot un marķētiem mietiņiem, kurā vietā, kā es jau teicu, jau vizuāli atcerēsies, kādai jābūt ir. Ja? Un vēl par niansēm, par rutīnu, par drošību, tas jau viss nāk teorijā klāt. Mācību vietā pirmā neatliekamā palīdzība notiek zemesarga apmācība un individuālā pārbaudīšana, asiņošanas apturēšanai dažādās ķermeņa vietās, kā arī mazs ieskats bezsamaņā esoša pacienta aprūpei. Lai mazinātu brūces, turam uz augšu, vērojam samaņu, kā jūties. Pareizi uzliktām spiedošam pārsējām pulsam būtu jābūt sataustāmam. Roka paliek tādā pašā krāsā, kādā ir. Viņa nemaina, nepaliek zila, nepaliek bāla. Ja?